palūkosim to, kas tad šovakar redzams būs Latvijas televīzijas pirmā kanāla ēterā. Latvijas televīzijā un satura atskaņotājā replay.lv no 16. Novembra ceturtdien vakaros skatāmas projekta Latvijas skots Latvijas šodien dokumentālās īsfilmas. Un šovakar gaidāma pirmizrāde filmai Latvijas skots Umbra, noslēdzošā filma šajā ciklā. Filmas režisors Aleksejs Beļeckis un filmas producente Līva Vernera šorīt ir arī pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Nu ko, noslēdzošā filma jāuzzina, par ko tad arī šī, vai ne? Šī gada Latvijas koda filma izlases piedāvā stāstu par sabiedrībā tiešām aktuāliem procesiem, kas norit katrs atšķirīgā kultūrtelpā. Aleksej, kāda kultūrtelpa ir šai veidotajai filmai un, protams, arī paraksturojot to sižetisko līniju filmai. Tā kultūra telpa, kas ir šajā filmā attēlota, ir, laikam, visvairāk attiecināma uz vizuālās mākslas kultūras telpu. Tā ir filma, kas tur fokusā vienu konkrētu mākslinieku kopienu, kas ir izstāde un mākslinieku rezidence Sauveļa, kuru 4 gadus atpakaļ inicēja Andris Eglītis, gleznotais Andris Eglītis, un tur darbojās vairāku cilvēku grupa, kas ikdienā uztur šo vietu. Tā ir gan tie ir producenti Kiti Vasīļeva, Dita Birkensteina, mākslinieca Sabīna Vernera, dzēniece Marija Luiza Meļķa un arī daudz citu cilvēku, kas iepriekšējos gados šo vietu uzturē. Un tā ir tāda vieta, kur ir atvērta visu caur gadu. Vienmēr cilvēkiem, tur notiek arī organizētas programmas, kultūras notikumi, bet laikam svarīgākā nozīme šai vietai ir tāda, ka šī ir viena no tām daudziem rezidencēm, kas eksistē Latvijā, kas piedāvā iespēju māksliniekiem būt savā vaļā, būt radošiem, un šī filma kaut kādā ziņā dot tādu nelielu, bet tomēr ieskatu par to, kas notiek ar māksliniekiem tad, kad mēs viņus neredzam. Un tas Umbra nosaukums? Umbra ir tāds, nu, mēs izvēlējāmies to filmas formu kā tādu, kā poētisku dokumentācijas formu, līdz ar to arī nosaukumā mēs gribējām būt konsekventi un arī nosaukumu izvēlējāmies poētisku. Tas Umbra ir pigmenta nosaukums, tas ir tāds Latvijā, mums visiem labi arī pazīstam šīs tonis, tas ir tāds mālains tonis, zemes pigments, viens no senākajiem pigmentiem, ko izmanto vizuālajā mākslā, tie nospiedumi un zīmējumi uz alu sienām senākie, kurus mēs zinām, tas viss ir Umbra, un filmā arī šo Umbru var redzēt. Kā jums radās vispār ideja veidot šādu filmu, vai Sauveļai ir kāda īpaša nozīme arī jūsu dzīvē? Sauveļai ir nozīme arī manā dzīvē. Es biju pieredzējis Sauveļas atklāšanu, tad, kad Sauveļa parādījās tieši kā kultūra telpa, un es biju aicināts otrajā Sauveļa sezonā arī kā rezidējošs mākslinieks piedalīties viņa programmā, un vēlāk es arī palīdzēju Sauveļai kā dažādās organizatoriskās lietās. Un es domāju, ka tā svarīgākā nozīme priekš manis ir tāpat kā priekš visiem tiem māksliniekiem, kas tur uzturās. Pats būdams mākslinieks arī rezidēja Sauveļā, un tā ir vieta, kurā es aizbraucu un gūstu kaut kādu iedvesmu un atpūšos. Līva, kāds bija filmēšanas process, cik viegli vai grūti ir parādīt uz ekrāna to, ko vēlas dokumentēt, to, ko vēlas pastāstīt mākslinieki? Nu, ir tā, ka pats dokumentālās filmas veidošanas process jau tā ir interesants, jo sākumā mēs tā kā izdomājam, kā tas viss notiks, kā risināsies procesi, bet realitātē, kad mēs sākam filmēt mūsu varoņus un vidi, ko mēs esam izvēlējušies dokumentēt, tā pati nosaka, kur mēs virzāmies. Un, man liekas, tas bija arī mūsu gadījums, kad mēs sākām filmēt tad tie notikumi un pati Sauveļa mums tā kā teica priekšā, kur šī filma dodas. Šī ir Aleksēja pirmā filma, un man bija prieks vērot, kā viņš uzdod savu kā režisors tādus īpašus jautājumus un meklē atbildes uz sarežģītiem jautājumiem. Un jā, arī mūsu filmas montāžas režisors Dāvis Gauja un skaņu režisors Edvards Broders, man liekas, ļoti ļāvās procesam un ieklausījās materiālā, kas mums ir iegūts, un ļāva, lai tas viņus vada arī pašiem strādājot. Un tad, man liekas, rezultātā arī izdevusies tāda
jūtīga un varbūt mazliet meditatīva filma, kuru tad šovakar arī varēs vērot. Jā, viens ir tas filmēšanas process, otrs tas, ko redzēs skatītāji Līvā. Kā jums šķiet, kas būs tas pats būtiskākais, ko skatītājs noskatoties šo filmu, noteikti paņēmis sev kā atziņu līdzi vakaram? Nu, tas ir sarežģīti pateikt, ko skatītāji domās, jo, man liekas, katram jau ir tas tās... Par to ir jādomā filmas veidošanas procesā. Nu, nu visnotaļ, mēs jau taisām filmu no skatītājiem, bet es domāju, katrs to uzvers citādāk, bet man šeit tas būs brīnišķīgs veids, kā šajā ziemā atgriezties karstā vasarā un klaiņot pa Latvijas mežiem, jo tur tiešām dabas ir daudz. Tā kā... Cik ilglaicīgi bija filmēšana? Nu, mēs visu vasaru filmējām. Tā kā idejas attīstība notika jau agrā pavasarī, bet pat dokumentēšana notika vasarā. Saprot, Aleksei, šī ir tātad jums debija kino žanrā vai jau ir domas par nākamo filmu? Šobrīd nē. Tā kā, vēl jāizbaud šie darbā. Vēl jāsagramo šis, jā, kas ir izdarīts. Es neesmu kino mākslinieks, līdz ar to man nu, ir dažādas lietas, ko es dzīvē daru un... Bet par kuru pašam lielākais gandarījums filmas sakarā, ko tad ir izdevies paveikt? Lielākais gandarījums? Es domāju, ka lielāko gandarījumu es patiesībā sajūtu tajā brīdī, kad pirms mēs vēl pabeidzām, kad bija tāds pēdējā montāža veikt, es parādīju šo filmu galveniem filmas varoņiem, un tas lielākais gandarījums bija tajā brīdī, kad es redzēju, ka viņi ir priecīgi redzēt šo filmu, Katrīnu, kura redz sevi, kas ir filmas galvenā varone Andri, kurš redz, kā ir parādīt sauveļu un tās ikdienu, jo tas ir tas cilvēks, kas tur pavada būtībā savu ikdienu. Es domāju, ka tas man bija lielākais gandarījums, jo tomēr tie ir varoņi, par kuriem ir šī filma. Tieši tā. Atgādināsim filmu Latvijas Kots Umbra šovakar, 19:30 LTV1 un replay.lv. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies.